Ezerē ieripojam dienas vidū. Pagasta centrs izvietojies pie pašas robežas un lepojas ar bagātīgu vēsturi. Lielezers parkā pētam lielu akmeni, kurš tiek dēvēts par Vadakses valdnieku. Akmenī iekalts muižas pārvalnieku barona von Tolle vārds un gada skaitļi. Leģenda vēsta, ka akmens velc līdz parkam 10 gadus. Tā, nu esam atbraukuši uz ezeri un šobrīd atrodamies ezeras muižas parkā. Te ir ļoti jauka pastaigu taka, kur var staigāties ar kājām. Un, ja staigājas, tad vienā brīdī var nonākt līdz šim te lielajam Vadakstes valdniekam. Tā viņi sauc šo akmeni, kas atrodas šeit ezeras muižas parkā. Vadakstes, tāpēc, ka viņš esot atvelts no Vadakstes upes. Jā, un vietējiem absolventiem esot tradīcija šajā akmenī mēģināt uzrāpties. Nu, es iztēlojos, ka tas varētu būt grūti, ja tev ir uzvalks vai kleita. Laikam nebūs. Šeit uz akmens ir iegravēts barons von Tolls. Viņš arī ir tas, kurš šo akmeni šeit ir sarūpējis. Un apakšā ir gada skaļi 1845. Līdz 1855. Pilnīgi noteikti skaidrs, ka tas nav viņa dzimšanas un miršanas datums. Bet tā kā viņš bija algots muižas pārvaldnieks, tad šis visdrīzāk ir datums, kas datē vainu šī te parka izveidus laiku, vainu to laiku, ko viņš pavadīja šeit pats. Un otrā pusē un kaut kur vēl apkārt akmenim ir caurumi, tāpēc, ka otrā pasaules kara laikā vācieši gribēja saspridzināt šo akmeni, bet tad viņi pēkšņi domāja, ka tas ir kaut kādā veidā saistīts ar Vāciju, tāpēc viņi nolēma, ka viņi šo akmeni tomēr nespridzinās, bet caurumi ir joprojām. Tā, redz, kur arī viens no caurumiem, kur iespējams gribēja likt iekšā spridzekļus, lai uzspridzinātu to akmeni. O. Kas tad mums te? Arī tas nav dimants. Nu ko? Pusdienas šodien uzsaucēs? Atpakaļ braucam uz lidlauku, ne? No ezeras aizbraucam pa padomju armijas pamestā kara lidlauka apmēram kilometru garo skrejceļu ar šūnveidīgām formām. Jāsaka domāt par nakšņošanu. Pie mātes Gugles atrodam netālu no Nīdzgales lauku mājas ievas, kur saimnieks Adolfs ar prieku ir gatavs mūs pieņemt. Izvēlamies taisnākās mežu takas, pa kurām nākas forsēt arī neliela upe,
netālu no ieteks Ventā. Upes čērsošana izvēršas par laikietilpīgu pasākumu ar pārliecinošiem hardenduro elementiem. Te arī kaujas apstākļos tiek pārbaudīts mūsu komandas saliedēšanās spējas, vienam otru atbalstot, ceļot un stumjot. Līdz ar rietošo sauli izmirkuši, netīri, noguruši, bet laimīgi ieripojam Ievu pagalmā, kur Ādolfs iekurinājas pirti un uzsildījis kubu, kas mums ir kā saldais ēdiens šīs piepildītās dienas noslēgumā. Kā šai upē īsti nosaukums? Losis. Nevis losis, bet losis. Mēs... Latviešu valodā, nu, ir lo, Pežvādēm un tāva, ne? Nu, un vēž arī jums ir? Viss saka nav, bet es redzēju. Gāju pa to bradā, tur bija saku sābakos. Ka tas kaut kas tā kā kustās kaut kas. Es tā pievietos pasaules, tik un aizrāpo. Tad jau ir. Nu, bet mēs neteiksim, jā. Jā, tas man ir bijuši tādi, nu, riktīgie, kas ir vēžnieki. Es saku, nu, es saku, bet varbūt ir. Es saku, nu, pārbaudēt ir vai nav. Neviens nav nevienu vēz noķers. Kā ir dzīvo tajā piramīdā? Tas bija to vērts? Nē, man dzīvo parastā māja piramīdā, tur nekād nesanāk. Es saprotu, bet kādas tās sajūtas? Nē, kaut kas tā? Netik speciāli taisīt piramīdu, vienkārši. Man doma bija tāds, sāk man taisīt kā visiem jumts un kaut kādu jumtu izbūt. Pastāstu tavs sajūtas par hardenduro. Man liekas, viss sākās jau ar to, ka mēs ezerē apskatījām to lielo akmeni un iebraucām motokros trasē. Un es jau zināju, bāc, Džeki noteikti reāli saprot, ko ar tiem močiem darīt. Un tajā brīdī es sapratu, jep, es riktīgi, nu tā kā, sanāk braukt taisni un tādos vieglos leņķos pagriezienos. Bet tad, kad ir tramplīns, man bija tāds, tā kā, ka tik es nejauši nepalecos, vai man nepārmet pāri vai vēl kaut kas, un tad nāk līkums, un kā tajā līkumā jārīkos, jāsēžas priekšu vai nē, ko man teica mācīja, kaut ko viņš mācīja, neko neatceros, nav muskuļos tās sajūtas, ko darīt, un pēc tam arī uz dubļiem nokrita Renārs, gan es uzbraucu virsū. No, tur bija pirmais, man liekas, un tad es domāju, ka mēs nonācām pie tā hardenduro. Viens no etapiem jau bija, kur bija tas pirmais kalniņš, kur mums bija jātiek pāri. Kaut kā jūs abi divi pārbraucāt, un man likās, ka jūs tā uzbraucat, un tad tur tā kā tā normāli uz leju, un es baigā tādā čadā ieskrienos. Moči augšā uz tā kalna, tur tāda baigā smaila, un uzreiz tā, wow, pāri, un es jūtu, ka man ručka aizvien šitā, un tā, es pa gaisi kaut kā, bet es noturējos, un man likās, tajā brīdī es paskatījos, vai jūs nevērojat mani, bet man liekas, jūs bijat aizņemt ar savām lietām. Es domāju, es tur notizlojos, nu, es to neredzēju. Un pēc tam tā upīte, viss kājas iekšā upītē, un tad sākās viss stumšana un spolēšana, iebuksēšana, nokrišana, tā smagā soma uz muguras. Nu, tur aizgāja kaut kā tāds fiziskais treniņš, un pēc tam viss pilēja, viss bija slapši, ne tikai no tā ūdens, bet arī viss bija nosvīduši, pa degunu pilēja pilas. Visu laiku es aizelsies, un tur galvenais, ka tie tur visu laiku uz katru soļu, tu tā kā liekas, ka tu esi tā kā palīdzējis savam biedram pārbraukt pāri kaut kādam milzīgam kokam, kas ir kaut kur aizaudzis zālēs, nav redzēts.
tikko tu aizgriezies un tad dzirdi, ka fonā ir tāds kaut kur skatos tandis pazūd krūmos vienkārši. Tā tas griem pakaļ cel moci, jo tur nu nevar ar visu to smago somu. Un tas bija baigi, baigi, bet Renārs bija ļoti apņēmīgs, ka tur ir ceļš. Es nevainoju. Tas nav tā kā, ka viņš ir vainīgs. Man liekas, bija nenormāli aizraujoši. Bet, nu jā, mēs tikai vienā brīdī atdūrāmies par to, ka nu, tur būtu jāņem zāģis un cirvis, jo tur daba bija uzsākusi savu. Un visi ceļi, kas tur varbūt kādreiz bija, tur viss bija vienkārši priekšā koka. Mums, diemžēl, nācās skriesties atpakaļ. Man liekas, mēs 2 stundas tur noņēmāmies kaut kādas. Mums bija jābrauc atpakaļ pa to pašu ceļu, kur mēs iebraucām. Bet, nu, man liekas, tā bija baigā skola vispār kaut kā saprast, kā tas mocis. Neteiksim, ka es daudz sapratu, bet nu, kaut kādu 1-2% no savas kaut kādas kopējās moto pieredzes es noteikti iegūtu. Jā, tur kūļājoties, braucot, saprotot, ko tas mocis dara. Un labi, ka viņi ir tik viegli. Tur būtu kaut kāds lielāks mocis, tad būtu baigi grūti. Jā, tas bija kaut kā pasakaini. Ja mēs beidzot tikām ārā, tad vēl tad Renārs. Sapratu, ka viņam nav brīļu, viņš brauca meklēt brilles, mums ar tevi bija pauzīte. Mēs varējām padzert ūdeni, visi joprojām slapi, uzkarsuši, un tā kā mēs uzsākām braukt. Un tad ātrākais ceļš bija pa asfaltu, diemžēl. Un tad arī pūta vējš un sāka palikt augsti, un tu no tādu sasvīduša super ātri atdzesējies. Tur bija vienkārši ūdens dzese mūsu ķermeņiem. Mēs visi bijām slapi, un tad tam visam cauri iziet. Mēs atbraucām tādu, man liekas, nu, vismaz es jutos, ka es tā kā viegli varbūt tās kratos, varbūt pat ārpusē neredzēju, bet mums bija tāda jauka saruna ar Adolfu, kurš viss stāstīja, un man likās tā, ejam, davai ātrāk ejam tajā kaut kādā siltumā. Nu tā, ka tā pieklājums pēc, protams, jāparunājas ar saimnieku, bet tik ātri gribējās, un tad jā, tas bija baigais tāds, nu tāda balva. Tad galvenā balva par to, liekas, ka mēs tā kā baigi tā izcīnījāmies pa to mežu, pat nepieveicām viņu, nu to upi. Upi mēs pārvarējām, bet tālāk mēs netikām. Mēs tik un tā par to saņēmām tādu ļoti pasakainu balvu kubula un pirtiņas formā, un tas bija baigi labi. Rīgas virzienā braucam pa Trans-Euro Trail marķēto maršrutu, kurš Latvijas teritorijā ir 835 km garš. Visā Eiropā adventure tipu motocikliem ir pieejama vairāk kā 50 000 km interesantu aizraujošu ceļu. Par senās Zvārdes baznīcas godību liecina vien pamatīgie mūri un solu vietas, jo PSRS laikā Zvārdes pagasts teritorijā padomju armija izveidoja mērķu poligonu un par vienu no tiem tika izvēlēta svētvieta. Pēcpusdienā netālu no lanceniekiem āra mocim izšauja aizmugures riepa. Pilnīgs mīkstais. Jā. Tā kā es esmu arī spiediena
kontrolas vīrs, tad šajā riepē vairs nav spiediena. Es viņu teiktu pilnīgi droši. Bet mums kā ierasts veicas, jo ciematā atrodas Otiņš, kurš brīvdienā ir gatavs ziedoties un savā garāžiņā ar prieku un interesantiem stāstiem moci atgriež kustībā. Ar izstāsts vēlreiz, kāpēc lupatu tur ieliks ar to ķēdi. Nodemonstrējam. Ievietojam lupatoju papīra gabaliņu. Tādā veidā riepa automātiski pievelkās maksimāli tuvu kontrējošajām skrūvēm un veiksmīgi var pievilkt lielo asīti. Gatavs? Gatavs. Tīri doķi, ja? Tīri papīri. Klausies, Oto, mums tev baigais. Paldies, jāsaka. Tā, paldies Otiņam, paldies lanceniekiem, paldies. Viss kārtībā braucu cilvēku. 1, 8, 3, 6 ceļš turpinās. Lieli ceļi, mazi ceļi, lieli ceļi, mazi ceļi, visi Rīgas ATC-jā. Lieli ceļi, Ko tu esi iegūst no šīs nedēļas? Es noteikti esmu iegūst to, ka es esmu atrāvis sevi no tā trakā Rīgas ritma un vispār kaut kādu manas paaudzes ritmu, kurā tu nepārtraukti esi kaut kādā kustībā, kaut kādos kontaktos ar cilvēkiem un kontaktos ar to telefonu. Skaidrs, ka es tāpat mēģinu dienas beigās padalīties ar to, kā gājas. Tev gribas ielikt Instagramā, kādu tur bildīt un kaut ko tam līdzīgi. Bet kopumā, tā kā vairumā gadījumu, es biju spiests vienkārši. Tas mocis liek tev, es esmu mocis, tu nevar pacelt klausuli, neko tam vienkārši jāgāž. Un tajā brīdī, tas ir tas brīdis, kurā tu nedomā, tur, ko man tur atrakstīja ēpests, vai es tur nākamnedēļ kaut kur tieku, vai man kāds tagad zvana par kaut kādiem darbiem. Es teiktu, ka tas lielākais iegūms bija tā atslēgšanās, tā pilnībā pieslēgšanās mežam, ceļam un tam mocim. Un tas ir, man liekam, viena no tādām formulām, kā vispār kaut kā atiet, ka tu esi kaut kādā tādā un paliec jau pilnīgi nervos un kraties. Nu, tāds es nepalieku, bet varbūt tā iekšējā sajūta ir tāda. Un tad tā moča viss, tur viss tā kā tā aiziet kaut kādā otrajā plānā. Šis ceļojums man ir iedevis kaut kā tādu garšu, ka jā, tas ir jādara vēl un vēl un vēl un jādara citiem. Un es nezinu, vienam barā vēl kaut kur, bet tā kā, nu skaidrs, ka kādam varbūt tās tā ir vienkārši iziešana uz balkona un adīšana. Tas arī ir forši, bet nu galvenais, man liekas, atrast katram to nodarbu. Un man, šis man ļoti, ļoti kaut kā atslēdz un uzlādē. Galvenokārt, es domāju, ka man tagad atkal būs spēks kādam laikam. Pat tad, ja mēs esam fiziski noguruši, mēs esam kaut kā morāli uzlādējušies no visa, no tiem cilvēkiem, no dabas, no močiem, no ceļa. Un man liekas, ka mēs tikai ņēmām un visur spraudām savus kontaktu līgzdas un tā kā lādējāmies ar enerģiju. Un tiem cilvēkiem viņas te ir daudz, viņi ir tāda labestīgā enerģija.